kā pūpēdis, es esmu. Es neesmu nekāds pūpēdis. Es vienkārši sirdi jūtos. Palīdzēt un iepriecināt, tas mūsos rada milzīgu gandarījumu. Tā par savu izvēli brīvajā laikā no mācību stundām veikt brīvprātīgo darbu stāsta neviens viens Skrundas jauniešu centra pārstāvis. Pats jauniešu centrs Skrundā izveidojās 2013. Gada februārī. Laika gaitā jaunieši kopā ar jaunatnes lietu speciālisti Baivu Eversoni gan paši organizējuši, gan brīvprātīgi līdzdarbojušies dažādos pasākumos. Tad, kad es sāku savu darbu Skrundā, tad paveroties apkārt uz to, kā darbojas citās pašvaldībās, es saskāros ar informāciju, ka brocēni jaunieši ļoti aktīvi veic šo brīvprātīgo darbu, un mēs devāmies ciemos, un šie brocēni jaunieši, Skrundas jaunieši ļoti iedvesmoja. Pirmais pašu Skrundas jauniešu ierosinājums bijis brīvprātīgi vadīt bērniem rotaļu pēcpusdienas Skrundas pirmskolas izglītības iestādē Liepziediņš, un te jaunieši ar prieku viesojas joprojām, piemēram, papildinot pasākumus ar klauna pankūciņa un jautro vitamīnu tēliem. Mēs jauniešu centrā visu izrunājām, mums iedeva katram lapiņas tādas, kur mēs iemācījāmies, kas mums jādara. Un tad mēs komunicējām tie ar bērniem, viņiem radījām spēles un palīdzējām. Tas vienkārši sagādā lielu prieku, tu vari citiem palīdzēt un tu redzi, kā tie bērni smaida. Tas ir vienkārši jauki. Man ir prieks, ka es savā dzimtajā pilsētā kaut ko labu daru. Taču tas nebūtu nav viss. Skrundas jaunieši brīvprātīgi darbojas arī dažādos Skrundas noda pašvaldības un kultūras nama rīkotajos pasākumos. Tāpat nemazāk nozīmīga ir laika gaitā iegūtā draudzība ar Skrundas veselības un sociālās aprūpes centra un alternatīvās aprūpes dienas centra klientiem. Prieks, ka tu, piemēram, nodzied veciem ļaudīm, viņi priecājās un tagad palīdzēja mazajiem. Arī man prieks, kad es varu palīdzēt, un viņi priecājas. Un mums vēl viens zēns teica maziņais, viņš tāds pienāk, vai cik jūs meitenes mīs esat. Man patīk darboties brīvprātīgi, tas ir kaut kas tāds, ko visi nedara, kas citiem liekas, ka kauns var būt. Es domāju, ka tas mums dod iespējas komunicēt vairāk ar cilvēkiem, iegūt iemaņas, ko citur nedabūs. Jaunieši atzīst, ka motivāciju brīvprātīgā darba veikšanai viņi rod arī apkārtējo līdzcilvēku atbalstošajā attieksmē. Cik zināms, kad jaunieši parasti sadalās divās grupās, kas kaut ko dara un kas nedara neko. Viennozīmīgi pozitīvi, pat jauniešiem ir ko darīt, un tiešām viņi iesaistās labos darbos, tiešām viņus atcerās. Es domāju, ka bērni ļoti gandarīti ir par šo pasākumu. Protams, pozitīvas arī strādāju Skrundā kādreiz dienas centrā un saskāros tieši ar šo te darbu, ko darīja jaunieši. Mēs vācām tējas, vārījām laukā zupu un pavadījām interesantas dienas un pēcpusdienas. Tas ir tikai apsveicami. Papildus tam Skrundas jaunieši aktīvi iesaistās arī dažādu projektu īstenošanā. Piemēram, šogad lielu prieku radījis jaunatnes starptautisko programmu aģentūras sniegtais atbalsts. Izglītības un zinātnes ministrijas piešķirtais finansējums izmantots kā dažādu neformālās izglītības aktivitāšu organizēšanai, tā arī brīvprātīgā darba veikšanai. Tāpat Skrundas jaunieši nolēmuši spert nākamo soli brīvprātīgā darba jomā, kļūt atpazīstamāki. Brīvprātīgie jaunieši, kuriem ir attiecīgi veikts visvairāk šo darba stundu, saņems dāvanā projekta ietvaros apdrukātus svīterus, kur uz muguras būs attiecīgs Skrundas jauniešu centra logo un uzraksts brīvprātīgais jaunietis. Un ja cilvēki pasākumos droši varēs pie šiem jauniešiem vērsties pēc palīdzības, redzot, jā, šis ir brīvprātīgais jaunietis, kurš man var palīdzēt. Runājot par nākotnes plāniem, Skrundas jaunieši atzīst, ka noteikti turpinās jau līdz šim iesākto, kā arī centīsies īstenot arvien jaunas brīvprātīgā darba idejas, jo dot taču ir daudz patīkamāk nekā ņemt. Sit plaukstā, plaunam. Čau! Maruta Dene, Ivo Peršivics, Skrundas televīzija.